forši skatīties, kā kā strādā. Izskatās normāls, ne? Esam nonākuši pie Baltazera, tas ne pie tā Baltazera, kur Raimunds Paulis dzīvo. Esam nogājuši aptuveni 10 km no naktsmītnes, pirmās naktsmītnes. Pūkstens ir aptuveni bišķi pāri 11, tātad esam gājuši kaut kāds 3 stundas. Pagaidām viss iet pat labāk nekā bija plānos. Kaut ko teikt? Jā, ir pelči. Tu esi dusmīgs, es? Jā, stūbē kalnu, stūbā slūs. Esam nogājuši aptuveni. Neskatās laikā kamera beidz. Esam nogājuši aptuveni. Neskatās tev beidz. Esam nogājuši aptuveni 3 km no Baltazera un diena kārtīgi iesilus un tas vīstam tā kā cūks. Ja mēs nebūtu tur to aku atraduši, man liekas, mēs būtu jau nosprāguši. Arī jau tas ūdens jau lēnām, jau ko mēs salējām, jau iet beigām. Līdz drīkstni kaut kādi 3 km. Esam nonākuši līdz brīksnim. Odi mūs turpina ēst nost. Karsts. Ārā vienkārši nenormāli karsts. Vēl joprojām svīstam tā kā cūks. Tas ir joši nereāli. Kaut kur, nezinu, cik tā ir pūkstens. Nezinu, kā divi? Nezinu. Pūkstens kaut kā divi ir. Diena taisni. Vairāk iekarsies. Besis jau ir pamatījis.
Jā, es kaut ko saprotu. Pastāsti, kā mums šodien gāja. Man gāja smagi. Bet bija to vērts, es daudz labi skatu redzēju. Jā, negribas neko šodien spēc. Negribas pat runāt, vai ne? Negribas, nav spēks parunāt. Smags gājiem. Kalni vējus. Meži. Un stulbā soma. Šodien droši vien īpaši nedzirdēsiet mūs pa jautrajiem ceļotājiem. Jā, šī tāds knoķis. Kā redzat, jautrība pilnā sparā iet. Nu, kā man netraucē brīvdienās. Viņi mēs krītušie. Tā mēs šodien dzīvojam. Mums ir ekstra, mums ūdens blakus, tad patās var pasmēt padarties. Oda sardzēšana. Stulpā soma! Stulpā soma! Līdz soma mieru pagājumā.